Sveiki, dārgie skatītāji! Es zinu, mēs neesam tikušies, jo TV5 atcēla manu šovu, bet tas nekas, tā ir viņa problēma, nevis man, tāpēc tagad kaut arī manas production value ir, protams, krities, es vienalga gribu jums pavēstīt savas domas savā Kārļa domu vlogā. Un ir daudz temati, kas ir man sakāpuši uz sirds, viņi kā, ir kā akmens, un tāpēc es gribu jums pavēstīt to, ko es domāju, un to es gribu jums nodot. Tātad viens būtisks temats ir politika. Kas notika? Kas notika? Mums visu laiku bijuši saimā 100 kompetenti, zinoši, darbspējīgi cilvēki. Un tā pēkšņi šogad mēs ievēlam vienu muļķi. Mēs ievēlam muļķi, latviešu tauta ievēla muļķi saimā. Un kas viņš ir? Artus Kaimiņš. Kaimiņš, viņš nav mans kaimiņš, kāpēc viņam tāds uzvārds? Un vārds Artus. Tas pat nav Arturs. Un viņš pastāv par kādām latviešu vērtībām. Viņš grib latviešu valodu, lai paliek galvenā Latvijas valoda. Bet pačam vārds tā kā kaut kāds no kaut kādām melnajām zemēm ir atbraucis. Nu, es nezinu. Tā ir viņa problēma. Un ko viņš dar tajā saimā? Mēs viņam maksājam. Es viņam savus nodokļus nododu. Un viņš paņem un viņš nestrādā. Viņš paņem kaut kādu sūdīgu kameru un filmē tur. Simts tūkstoši, miljonu, man liekas, viņš gadā saņem. Un kas notiek? Viņš filmē. Un es ar cauru kreku staigāju. Par ko man tāds soc? Ka latvieši tavu tievā muļķis saimā. Un ko vēl viņš teica? Maksimai jāveic izmeklēšana un piemineklis jāuzbūvē tiem, kas tur bojā gājuši. Kur ir tas piemineklis? Es skatos apkārt pa istabu un es neredzu to pieminekli. Kur viņš ir? Mēs esam pieļāvuši milzīgu kļūdu. Milzīgu kļūdu.